Re, viss ēters ir te! No šā gada 1. septembra daļai bērnu Rīgā par pusdienām var nākties maksāt 1 līdz 2 eiro dienā. Šodien paziņojas galvaspilsētas dome. Tas nozīmē, ka no nākamā mācību gada galvaspilsētā brīvpusdienas plāno saglabāt visiem sākumskolas vecuma bērniem, bet vecāko klašu skolēnu un bērnu dārzu audzēkņu ēdināšanas apmaksā varētu iesaistīt vecākus. Pieaugošo pārtikas cenu, komunālo maksājumu un darba spēka izmaksu dēļ Rīgas dome skolēnu ēdināšanai plāno tērēt vairāk pašvaldības naudas, taču ne tik daudz, lai tā varētu pakalpojumu saglabāt līdzinējā apmērā. Un turpina Vitāna Strate. No septembra par siltām pusdienām skolās un ēdienreizēm galvaspilsētas bērnu dārzos daļai bērnu vecāku visticamāk nāksies piemaksāt. Par 1,42 € ēdinātāji strādāt un gatavot kvalitatīvu vairs nevarot. Iespējams arī kāda ēdinātāja vienkārši uzteiks līgumus, jo turpināt ar šādā apjomā, ar šādu finansējumu praktiski neiespējams jau daudzās vidēja un mazās skolās jau ēdinātāji strādā ar zaudējumiem. Tāpēc pagājušajā nedēļā Rīga kopā ar vairākām pierīgas pašvaldībām atklātā vēstulē vērsās pie valdības ar aicinājumu palielināt finansējumu brīvpusdienām jau no šī gada septembra. Atbilde vēl nesot saņemta un izglītības ministras padomnieks Latvijas televīzijai jau norādīja, ka šogad tas nav paredzēts. Kaut Rīga plāno bērnu ēdināšanai tērēt vairāk, apmaksāt pusdienas visiem vienalga nevarēs atļauties. Un galvaspilsētas mērs šodien paziņoja, ka vecākiem jābūt gataviem. No septembra brīvpusdienas saglabās visiem 1. līdz 4. klašu skolēniem, kā arī bērniem no trūcīgām, maznodrošinātām un daudz bērnu ģimenēm. Šobrīd ir pārāk nosaukt precīzi skaidrs, bet orientējoši tas nozīmētu, ka skolēniem, kas ir 5. 12. Klase par vienu maltīti, vienā vecākiem būtu jārēķinās līdzfinansējumu eiro dienā. Un pirmskolas iestādēs, kur mums ir 3 maltītes dienā, būtu orientējuši 2 eiro dienā. Žēl, ka inflācija ir, un tad nāk klāt vēl šis, nāk šis izdevums klāt. Taču vecāki kopumā ir gatavi piemaksāt, bet tikai pie nosacījuma, ka bērns saņems kvalitatīvu, siltu ēdienu. Protams, vecāki saprot, ka eiro 42 nav vairs sen tas cipars, par ko to var nodrošināt. Par šādu scenāriju vēl jānobalso domei. Pat laban obligāti brīvpusdienas jānodrošina sākumskolā. Atbilstīgi savām iespējām, pašvaldības līdz šim ēdināšanu uzsaukušas arī vecāko klašu audzēkņiem. Robi dārgāko izmaksu dēļ pat laban jālāpa ne tikai Rīgai un pierīgai. Pašvaldības savienībā saka, arī novados ir pieteiktas reālas maksātnespējas, kas skar vairākas skolas. Tad mums šobrīd ir jāpieņem lēmums un jāatrod šis finansējums, lai ar 1. septembri mēs nesaņemtu uzteikumus, kad atsakās ēdinātāju, jo nav iespējams par 1,42 € paēdināt. Proti, 1. un 4. Klasēm jāpieliek finansējums gan valsts pusē, gan pašvaldību pusē. Viennozīmīgi visas pašvaldības nodrošinās maznodrošinātajām personām, arī skata, vai tās ir daudz bērnu ģimenes. Pašvaldības savienība pievienosies aicinājumam situāciju atrisināt vēl līdz šī mācību gada beigām, lai septembris skolās nesāktos ar nepatīkamiem pārsteigumiem. Vitāna Stratīvans Milovs, Latvijas televīzija.